Talantīgie, skaistie draugi. Lielo mākslu dievu sēde ir atklāta. Šodien mums jālēm vienprātīgi. Jā, draugi, vienprātīgi! Izlemsim, kurš organizēs mākslas festivālu Optižūns, kas godās mūsu dieva skaistumu. Savu kandidātu es jums piedāvāju Māri Ancīti no Airīšu pagasta. Pirmkārt, skaties, kā viņš kustas lustīgs. Tau dvēseli iekāros drīz viņa kustību domu patiesums, vai tas neimpanē jums? Šis nekad nekļūs korumpēts, jo padomuši viņš gluži neaptēsts. Naivumu izēsīta iecietība ļaus festivālu rīkot saticībā.
Detaļu nozīmīgu festivāls kalnā paredzēts, tāpēc darbam izvēlēts Mars ar spēcīgo dībenu un varen lielu augstilbu, jo rīkojot festivālu dzenāsies pa nogāzi stābu. Visus viņš ir apbūris. Jau zinu, teiksiet, ka brāķēt šis, bet tā nu reiz ir noticis, ka brāķētais ir spēcīgākais kandidāts. Biedri, vai tiešām iebilst kāds? Jo Māris Ancīts ir īstais, Māris Ancīts ir īstais, Māris Ancīts ir Pietri, jūs runājat tā, it kā mēs jau būtu nolēmuši, ka viņš ir īstais. Man, protams, ļoti patika, šņitram ļoti forša mūziciņa, ļoti forši spēlējat, bet ko jūs mani dārgie, ļoti skaistie, talentīgie, seksīgie draugi teiktu, ja mēs viņu pārbaudītu? Man liekas, ka mums vajadzētu viņu, nu, pārbaudīt. Jā. Jāmēro ceļš, viņam būs jāmēro ceļš, jāmēro ceļš, viņam būs jāmēro ceļš, jākāpju uz augšu, jākāpju uz augšu, jākāpju uz augšu. Aiziet mani, man citim būs jāmēro ceļš. Lai nabaks neapmaldītos, ceļš tiks iezīmēts un izgaismots. Tās divas, nu tās kupidones, kuras tur vienreiz notinās, tagad viņas tur klaiņo kaut kur pa leju, nu lai viņš viņas uzved augšā un tad būs divi zaķi ar vienu šāvienu. Tas vēl nav bijis, tas vēl nav bijis, tas vēl nav bijis.
piemirsās piebilst, ka nu, tā pasaciņu, kuru, to pasaciņu, kurus izstāstīju Žizelai Žaklīnai par to dievieti, ka viņa, nu, viņa nav patiesa, nu, viņa tāda ļoti nepatiesa pasaciņa. Ļauj man saprast. Tātad vakardien mūsu mīlestās sākas, un tad pa nakti pie tevis atnāk kaut kāda dieviete. Un paziņo, ka tev ir jākāpj kalnā. Jeb kā viņa tev teica, augstajā pasaulē. Zini, tā tava augstā pasaule šobrīd izstās vairāk pēc izbīžas slēpošanas kalna, bet var jau būt, var jau būt. Un tad no rīta tev jau ir vienalga par mani. Un tu izvēlies kāpt kalnā. Ok, lieliski, prīmā. Ne, ejam tālāk. Un tad šie dievi, tevi, Māri Ansī, no Airijas pagasta, izvēlās kā liktenīgo glābēju. Bet interesanti uzdevumu izvēli, jo viņi tev neliek apturēt bādu vai izdomāt zāles, viņi tev liek uzkāpt kalnā un paciemoties pie sevis. Ok, lieliski, prīmā. Ne, ejam tālāk, jā. Un kas būs tālāk, kad tu šo paveiksi? Festivālu varēs uztaisīt. Festivālu. Nu visiem cilvēkiem tik nenormāli. Vai tavu festivālu, kad viens bez tavu festivālu nevarēs izturēt, vai ne? Ne, var jau būt. Es iespējams esmu kaut kāda pārāk glupa un viegli izlietojuma sievieti, un es kaut ko nesaprast. Tad, ejam tālāk. Kas notiks, kad tu šo paveiksi? Dievi noteikti tev ārkārtīgi pateiksies, vai ne? O, jā. Un tavu dievieti noteikti ar visu ķermeni tev izrādīs savu patiku. Bet tu jau noteikti nebūs aizmirsts par mani. Nu, nē. Kā man var aizmirst? Tu nolaidīsies ar savu dievišķo izpletni pie mani, un es tevi sagaidīšu kā lielo glābēju. Bet zini, tava laime nebūs ilga, jo tu zinās, ka tavai dievietē ir jāiet pie kāda nākamā Māra Ansīša un jāiet atkal dot kāds tikpat stulbs uzdevums kā tev. Kultu uzdēt kalnā, kultu sveļu vai kultu pie malga. Šis nav okay, šis nav prīmā, un šis nav lieliski. Nu vienkārši dūtus pietrūkst pateikt, ka tu mani pameti. Kas manī nav. Varbūt tas ir kaut kas tāds, ko es varu izlabot, un tad atkal viss būs kārtībā. Jo nu, mēs vēl neesam tik ilgi pazīstami, lai zinātu, kas varētu manī nepatikt. Nu, labi. Es zināju, ka vajadzēja parunāties, nevis mīlēties, bet nu, tu jau man arī nepalīdzēji savaldīties, bet labi.
Ja tā bija mana kļūda, tad nākamreiz mēs parunāsimies, un tad mīlēsimies, vai arī otrādāk mēs mīlēsimies, un tad parunāsimies vienalga. Tikai lūdzu, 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 nu pasaki kaut vienu vārdiņu, lai es zinu, kā šo labu. Esmu skaista, esmu. Es neesmu gudra, esmu. Es neesmu kaislīga, esmu. Es rēģēju kasi, jā, es rēģēju pārāk kasi, bet tas ir tikai vienīgi tāpēc, ka es tevi mīlu. Un es zinu, ka tu mīli mani, un vienalga, ka mēs esam pazīstami tikai par otru dienu. Nu, un, ja tu esi atradis savu īsto, tad jau tev nevajag dienas, mēnešu, nedēļas un gadus, lai to saprastu. Pasaki kaut ko. Cik stūpi! Stāvus kaut kāds slēpošanas kalna un kratu sirdi vīrietim, kurš mīlestības vietā izvēlās kalnā kāpt. Es pilnīgi dzirdu, kā mana mamma tagad teiktu. Gizele Žaklīna. Līdz kam tu esi nodzīvojusies? Zināju, ka man mamma vienmēr mani sauca divos vārdos, un nekad citādāk. Nu, viņa tā darīja, jo diena, kurā uzzināja, ka ir gaidībās ar mani, bija tik skaista, ka tajā nesmaidīja tikai uz dzīvi padevušies cilvēki. Un tajā dienā viņa man apsolīja, ka izaudzinās mani par tādu sievieti, kas ticēs un mīlēs, bet nekļūs naiva, kas būs spēcīga, bet nekļūs nejūtīga, kas no sevis un apkārtējiem pieprasīs maksimumu, bet nekļūs vardarbīga. Vienmēr sakot, viņa ticēja, ka izaudzinās sievieti dievieti. Jo, nu, viņai bija palēmējies, jo viņas mamma un vecmamma jau bija sievietes dievietes. Un tieši tāpēc mans pirmais vārds ir viņas mammas, Gizela, un otrs ir vecmamma Žaklīna. Mana mamma gan vairs nav šajā pasaulē. Kas ir vēl skumjāk, jo viņš jau noteikti visu redz. Bet pēdējā lieta, ko viņa man teica, bija tā, ka es nedrīkstu ar vārdu mīlestība steigties un nedrīkstu arī to izšķērdēt. Un es ārkārtīgi ilgu laiku nesapratu, ko viņa ar to bija domājusi, ja es nesapratu līdz vakardienai. Un tad es tevi ieraudzīju un sapratu. Jeb tā man likās, ka es sapratu. Vēl viena lieta, kurā esmu pievīlusi savu mammu. Visu vēl stulbāk padara tas, ka es esmu droši, ka tu man vienkārši kaut ko nepasaki. Bet labi, nu, cilvēki taču vienmēr saka, ka laiks dziedē visu. Es neesmu pilnīgi stulba, nu, es zinu, ka tā ir, bet, nu, zinu, tas, ka es iztēlojos sevi šobrīd pēc 10 gadiem, šo atceroties ar skumju smaidu sejā un esot mierā ar visu, nu, zinu, tas man šobrīd vispār nepalīdz. Bet labi. Nu, tad, lai tev skaists festivāls. Lai tev skaista dzīve ar tavām dievietēm un vispārējo, nu, par mani tu var neuztraukties, gan jau es pati kaut kā izkulšos. Man taču sauc Gizele Žaklīna. Nu, tad es iešu atgūt visu to, kas man ir zudis, lai godam spētu nes savu vārdu. Nu, tad ar dievu mārensīti.
ko tu baidies? Tev jau no manis nav jābaidās. Tev no sevis būtu jābaidās. Nu, tu jau nezini, ko tu nodarīsi Žizelē Žaklīnai. Nē. Viņa ar kailām pēdām radā pa stikliem, bet sāpes tā nejūtā nemaz. Viņa bez saules brillēm skatās uz sauli, bet acis viņai nemiedzās un redz nebojājās. Viņa ar kailām pēdām bradā pa stikliem, bet nesagriežās. Viņa gaida beigas, viņa asiņo sirds. Mašīnu vādāja aizvērtām acīm gulētējot, liek seju spilvenā. Viņa balance uz balkona malas ceroj, ka paslīdēs un galu piemeklēs. Bet tas viņu nepiemeklē, bezjēdzība kāpa. Vajadzīga mīla, ja tā tikai iznīcina. Kāpēc cilvēkiem vajag to, kas var viņus iznīcināt? Kas paliek tad, kad visi ir iznīcināts, ko dara iznīcināt tukšums? Kas aizpilda tukšumu, vai tukšums ir dzīvs, vai dzirdi, kā tas elpo, kādā krāsā tas ir, kādā krāsā tas ir. Kāpēc vispār viss ir tādās krāsās, kāpēc zāle ir zaļa, un kāpēc nesarkanā, kāpēc zāles krāsas nosaukums dārzniekam nozīmē vienu, bet basketbols tam citu, bet narkomānam trešo. Kāpēc cilvēki saka, ka trīs lietas ir labas, un tā ceturtā no sirds? Ko nodarīja piektā, ko nodarīja sastā un septītā lietā? Ko nodarīja septītā lieta?
motherfucker. Lūk, tava mīla! Mīliet, un mēs jums palīdzēsim, darīsim tālāk.
ezerā. Vairojieties parīgi, kā mūsu stāsta varoņi, mēs nokārtosim visu pārējo. Bez mīlestības slikti vairojieties, mums dieviem garlaicīgi skatīties. Dalieties pa pāriem un bučojieties, tas arī viss tāda dzīvē kaut kā saies. Bez mīlestības mačetes sūdīgi cer, neviens nepērk tavas šprotes. Bez mīlestības grūti rīmes bēr, to jums saku no pieredzes. Mīliet mazie, mīliet, un mēs jums palīdzēsim, darīsim tā, lai visam dzīvē sanāk. Vairojieties parīgi, kā mūsu stāsta varoņi, mēs nodrākošim visu pārējo. Mīliet mazie, mīliet, un mēs jums palīdzēsim, darīsim tā, lai viss jums dzīvē sanāk. Vairojieties parīgi, kā mūsu stāsta varoņi, mēs nokārtosim visu pārējo. Mīliet mazie, mīliet, mēs jums palīdzēsim, Vairojieties parīgi, kā mūsu stāsta varoņi, mēs nokārtosim visu pārējo. Mīliet mazie, mīliet, mēs jums palīdzēsim, darīsim tā, lai viss jums dzīvē sanāk. Vairojieties parīgi, kā mūsu stāsta varoņi, mēs nokārtosim visu pārējo. Mīliet mazie, mīliet, mēs jums palīdzēsim, darīsim tā, lai viss jums dzīvē sanāk. Parīgi, kā mūsu stāsta varoņi, mēs nokārtosim visu pārējo. Lielmuļi!